Re, viss ēters ir te! Šī diena, 24. augusts, ir Ukrainas neatkarības diena, un īpaši saulespuķu ceļš, vismaz tā nosaukta zibakcija, ir gaidāms arī tepat Rīgā, jau pusdienu laikā, un par to plašāk jau šobrīd varēs pastāstīt mūsu kolēģi Ilze, kurai dodam vārdu. Labrīt! Labrīt. Labrīt, jā, tik tiešām par gaidāmo zibakciju un arī par biedrības Tavi draugi sadraudzības pasākumu ciklu. Šorīt man vairāk varēs pastāstīt Laura Čaupale. Labrīt, biedrības Tavi draugi pārstāvi. Tātad gan Latvijā un, protams, Ukrainā saulespuķi ir viens no simboliem, bet šogad, manuprāt, tik daudz dārzos un laukos saulespuķis es neesmu redzējusi kā nekad. Kādu ceļu un cikos saulespuķis šodien mēros te Rīgā? Pirmkārt, es apsveicu jūs Ukrainas neatkarības dienā. Tie ir arī mūsu svētki, sakarā ar to, ka Ukraiņi cīnās ne tikai par savu brīvību, bet arī par mūsu visu. Un lieliski, ka saulespuķi ir šis brīvības simbols, un mēs to izmantosim savā sveicienā. Ukraiņiem nododot saulespuķu pušķi šeit no Ventspilsēles 50 pārtiltam, nesīsim tās puķis uz vēstniecību. Tātad ceļu mēros šeit pāri Vanša tiltam, un tālāk jau tad tiks nodotas vēstniecības. Pulksten cikos sāksies šī akcija, un varbūt, ja kāds šobrīd skatās mūs un arī grib pievienoties, kas viņam jādara? Šim cilvēkam būtu jāspēj atcerēties, ka akcijas starts ir 12. No Ventspilsēles 50, un pēc tam noslēgums 13.30 pie vēstniecības, kur vēstnieks saņem šo ziedus, visticamāk sāka patiecības vārdus, un mēs kopā noziedam himnu. Cilvēks var izvēlēties šajā taisnajā līnijā jebkuru no punktiem, bet mēs esam arī nopludinājuši soctīklos pašu veidotu kārti ar tikšanās punktiem, kur būs mūsu koordinātori, kuri skaidri izstāstīs, kas ir jādara. Tad es varu to izstāstīt jums personīgi. Tad, kad jūs redzat cilvēku, kurš tuvojas ar puķu puši, jūs viņam pavājat, viņš nāk pie jums, dod jums ziedus, sakot slava Ukraiņai, jūs atbildat ar herojam slava un dodaties tālāk pie nākamā cilvēka, kurš jums jau māja un ir gatavs darīt šo pašu mazo ķēdes posmu tālāk. Ja kāds vēlas savu varbūt izaudzēto saulespuķi atnest, vai viņš var ņemt to līdzi un arī piedalīties šajā akcijā? Tā būtu lieliska lieta, kas notiktu, jo mūsu biedrības sauklis, viens no tūkstošu mūsu saukļiem ir kopā. Mēs esam spēks līdz ar to. Es domāju, vēstniecība tikai priecāsies un lakosies ar mums, ja viņi viņu zālājas pludos saulespuķēs. Viens tātad ir šī te zibakcija, kas ir gaidāma šodien, bet jūsu biedrība ir ieplānojusi arī sadraudzības pasākumu ciklu. Varbūt nedaudz ieskicējiet, kurus vakarus ir vērts iezīmēt sev kalendārā kā ļoti interesējošu informāciju. Brīnišķīgs jautājums, sāksim ar kalendāru. Tas ir viegli. No šīs trešdienas iezīmējam visas atlikušās trešdienas līdz pat septembra beigām. Tas nozīmē, mēs sākam 24. augustā un noslēdzam 28. septembrī. Šie ir vakari no 18.30, kuros satiksies latviešu, ukraiņu, varbūt arī kādas citas tautības ģimenes, lai integrētos tāds varbūt smalks un neierasts vārds, lai satiktos. Mūsu kampaņa arī ir nosaukta, mēs satiksimies. Tas nozīmē, klausīsimies lekcijas, piedalīsimies diskusijās, spēlēsim spēles, piedalīsimies meistarklasēs. Galu galā uzzināsim, kas tad ir latvietis un ko latvietis var dot tiem cilvēkiem, kuriem uz laiku mājas ir šeit. Vai arī pašiem mazākajiem būs, ko darīt šajos trešdienu vakaros? Labas ziņas, jā. Mums ir auklītes, kuras runā gan ukrainiski, gan, ja nepieciešams, krieviski un, protams, latviski. Mums ir bērnu spēļu zona. Turklāt mēs neesam aizmirsuši arī pusauģus. Varēs izaicināt savu sportisko sajūtu un paskatīties, kas notiek, nezinu, Latviju pret Ukrainu novusu čempionāts. Esat padomājuši par visām paaudzēm. Paldies par šī rīta sarunu, par to, ka iesaistaties un aicināt. Kāds būtu jūsu novēlējums Ukrainas neatkarības dienā? Mans novēlējums ir atcerēties, ka mūsu saule tumsā spīd. Un šobrīd varētu teikt, ka ir tumši laiki, bet tā gaisma, kas deg katrā no mums un saliekot to kopā, tas parādīs to ceļu uz uzvaru. Mi par mozžemo, slavu Ukraiņa! Paldies, Laura, par šī rīt.